Ar šo paziņojumu, ka esat saņēmis koriģētu februāra pārvaldīšanas un saņemto pakalpojumu rēķinu. Ar šādu piebildi papildinātus rēķinus rīdzniekiem izsūtīs Rīgas namu pārvaldnieks. Tiem, kuri lieto e-pakalpojumu vartālu, rēķins vajadzētu jau būt saņēmušiem. Tiem, kuri gaida drukāto versiju savā pastkastītē, vēl dažas dienas jāgaida. Kļūda pagājušajā nedēļā radusies, modernizējot sniegto pakalpojumu. Un plašāk Danuta Justa. Pagājušajā nedēļā apmēram 35 tūkstoši rīdzinieku saņēma kļūdainus rēķinus, kuri radušies Rīgas namu pārvaldnieka apjomīgās digitalizācijas procesā. Plāns ir jau no pavasara iedzīvotāju savos rēķinos detalizēti informēt par dažādām izmaksu pozīcijām. Viens no iemesliem šādai iecerei ir pērn veiktais pētījums, kas liecina, ka šķirojot atkritumus, iedzīvotājiem būtu iespējams ietaupīt. Uz vidējas 30 dzīvokļu mājas Rīgā rēķina gadā ietaupījums lēšams ap 1000 eiro. Kas būtu nepilni 3 eiro mēnesī vienam dzīvoklim. Lieki tēriņi rodas arī, piemēram, automašīnas noparkojot kurnu pagadās, tādajādi traucējot atkritumu izvedējiem. Viņš ierodās adresē, tiek iztērēti resursi, gan cilvēku resursi, gan degviela, gan šis te braukšanas laiks, un atkritumi netiek izvesti, veidojās šie te pārkrāvumi, un mēs esam sūdzību. Patiesībā jau tie ir kaimiņi, kas ļoti neuzmanīgi novietošies šos te transporta līdzekļus. Līdz ar to arī tas, protams, ir veido šo te sodinaudu. Tomēr ar radušos jucekli rēķinos neapmierināts ir saskaņas frakcijas vadītājs Konstantīns Čekušins, kurš jautājumu izskatīšanu virzīs Rīgas domas mājokļu un vides komitejā. Mums vajag zināt visu situāciju, kas sagaidīt rīdziniekiem šo summu kaut kādā veida savos rēķinos vai nē. Un pagaidām mēs šo informāciju nedabūjām. Samulsuši šķiet arī rīdzinieki. Nē, te nav vēl. Pagājušo mēnesi mums bija jau 17 dās. Šodien 21. vēl nav. Gaidu varbūt būs par šito atkritumi. Jā. Tur bija atkritumi vēl bio. Jā, tā ir jauna tā pozīcija. Jā, agrāk to nebija. Nu, visi tā prasa jau un prasam, nu, par ko tas bija, da? Lapas nav, nekas nav un reikins ir. Es savējo internetā jau apmaksāju, bet saprotu, ka būs kaut kāda korekcija. Tos, kuri kļūdainos rēķinus jau apmaksājuši, uzņēmumā mierina. Nauda nekur nepazudīs. Pārmaksa tiks atrēķināta no nākamā mēneša rēķina. Taču, ja ir vēlme iztērētos līdzekļus atgūt savā kontā, tad jāiesniedz rakstisks iesniegums Rīgas namu pārvaldniekam. Portāla e-pārvaldnieks lietotājiem jaunie rēķini ir pieejami jau šodien. Savukārt tiem, kuri gaida rēķinu drukātās versijas, varētu nākties paciesties līdz šīs nedēļas nogalē. Danuta Juste, Ivo Ržepickis, Latvijas televīzija.